Dāmas un kungi, turpinām vlogu sēriju par un ap šo biznesu. Vadījuši sarunu es Jānis Bukums. Un šodien pie mums ciemos ir Ines Saulāja Dobele. Un čau! Čau! Kāda organizācija tu pārstāvi, tev palūkšu, lai tu pasaki pati. Labi. Es pārstāvu Warner Music, viena no lielākajām ierakstu kompānijām pasaulē. Pirms gada izveidojām Warner Music Baltics aktīvu darbību, kaut gan īstenībā mēs esam reģionā jau 6 gadus. Ok, man ir ļoti daudz specializēti jautājumi. Kā vispār Warner filiāli var dabūt Latvijā? Kā var dabūt? Nu, vai tā kā, lielam, mēs te, kā tas vēsturiski nonāca? Viņi neatbild uz vēstulē vai kas? Tas nozīmē, ka tu esi saistībā ar šo biznesu, vai ne? Absolūti. Absolūti. Tātad jūs dabūjāt šeit filiāli, tik mazā tirgu Latvijā, kas ir konkrēti Latvija. Pirms tam tikai bija Somijā, nekļūdos, ja? Tuvākais reģions, kurā Warner Music darbojās, bija Somija, vai, nu, ja mēs skatāmies vēl tuvāk, tad tā bija Krievija. Mhm. Bet Baltiju jau vēsturiski pieskaita vairāk Ziemeļa reģionam, nu pat vairāk loģiski, un Somijas birojs atvēra, nu, nosacīt atvēra, jo tika atrast cilvēki katrā valstī, es biju pirmā Latvijā, un tad tika atrasti kolēģi arī Igaunijā un Lietuvā. Igaunijā atvērām reāli eksistējošu biroju, telpu, kurā var arī atbraukt, pieteikties, satikties. Attiecīgi Lietuvā un Igaunijā esam mēs cilvēki, kuri darbojās un dara visu tās pašas funkcijas tikai no savas virtuves vai no citām telpām. Es kā muzikants, mums ir Werner visi jumts nosezreiz, saprotu, man ir reāls trampolīns un man ir slava un stadiona un tagad ir vienīgā iespēja kļūt slavenam. Jo zin, kā ārzemi kantori viņi jau neatbild uz mirstīgo vēstulēm, ja? Jo pusē vispār pat nav ēpastu, lai tiktu, jo taču miljoniem cilvēku raksta un gribētāji. Jautājums ir, ko jūs darat šeit? Mm-hmm. Tehniski vispār, ko jūs darat? Nu, tātad pirmkārt un primārais darbs ir starptautiskā kataloga iepazīstināšana, starptautisko mākslinieku iepazīstināšana ar Latvijas tirgu. Jūs tā kā viņus ievedat? Mēs viņus iepazīstinām, vedam viņu mūziku. Pirmkārt, tad mēs zinām, kad iznāk mūsu paspārniem, piemēram, no populāriem vārdiem ir 21 Pilots. Viņi izdod jaunu mūziku, un mēs cilvēki katrs savā reģionā valstī strādājam pie tā, lai tā mūzika nonāktu līdz radiostacijām, lai par viņu uzzinātu. Tad tās ir preses relīzes, attiecīgi visas nepieciešamās mārketinga darbības, kas sevi ietver, varbūt atsevišķu kampaņu. Jūs esat tā kā, tas tur, kā viņš šaucās angliski, vai viens pieturs, vai pilna servisa, tā kā kantors, jā? Ierakstu kompānija. Ok. Pirmkārt, ierakstu kompānija, kura izdod savā paspārnē mākslinieks. Ārzemnieki ir laimīgi, jo jūs viņus darat laimīgus šeit. Mēs viņus daram laimīgus, mēs viņus reklamējam, mēs viņus nododam klausītājiem, mēs veidojam auditoriju. Ar mūsējiem? Arī mūsējie. Tad pirms gada, sākot šo aktīvāko darbību, tika nolēmts, ka tirgus ir pietiekami izaudzis, lai būtu interesanti arī skatīties uz vietējiem māksliniekiem. Un attiecīgi gan Latvijā, Lietuvā, Igaunijā ir šobrīd parakstīti līgumi, ar kuriem māksliniekiem strādā. Latvijā mēs sākām savādāku ceļu, netik ierastu varbūt kā daudz citi. Mēs sākām ar jaunu mākslinieku, ar debiju. Jo, protams, kad, nu, tas nav noslēpums, ieraksts kompānija ir biznes, tas ir darbs. Cilvēki ir iesaistīti ļoti daudz un tas ir naudas darbs. Tad ir, protams, ka vieglāk sākt ar mākslinieku, kuram jau ir auditorija, kuram jau ir klausītājs, kuru jau ir vieglāk, nu, pārdot, strādāt ar viņu. Mūsu gadījumā mēs sākām ar debiju un skatoties, kā mēs varam attīstīt mākslinieku. Un ko tas nozīmē attīstīt mākslinieku? Mēs skatāmies, kas ir viņa muzikāla vajadzība, vai mēs varam palīdzēt ar saviem resursiem, kā ieraksts kompānija muzikālajā procesā. Vai mēs varam viņu savest kopā ar citiem dziesmu autoriem. Tu ļoti smalki paldies, man tā skaidro, bet es atgriezīšos atpakaļ pie mums zemes cilvēkiem. Labi. Tas nozīmē, ka jūs piķi ieguldat. Mēs ieguldam zināšanas un līdzekļus. Lūk,
Tas ir ļoti paldies par atbildi. Nē, tas ir svarīgi saprast. Tas ir svarīgi, bet tādā izpratnē, ka līdzekļi jāsaprot, ka tie ir ne tikai fiskālie, kas ir naudas līdzekļi, bet ka tie ir arī laiks. Tas pats interneta resursu lielajām kompānijām, ja ir milzīgs ar visu to sekotāju skaitu un ar platformām, ka vienlaicīgi visu iedarbiniet. Tieši tā, jo nu, tas nav noslēpums, ka Spotify'am ir citādāk veida attiecības ar lielajām ierakstu kompānijām, ka YouTube'am ir tādas pašas attiecības. Un izplatīšanas kanāli jau ir instrumenti, jo, protams, kad interesanti sadarboties ar kādu, es viņam iedodu katalogu, kurā ir tūkstošiem skaņdarbu, vai es eju viens. Nu, cik tā grāmatvedība aizmugurē ir liela? Mērumtirdzniecība, mazumtirdzniecība, jā. Savā ziņā, jā. Tā kā tie resursi nav tikai, ka mēs noliekam, šeit tev ir tūkstots, ej strādā. Jo resursi ir tie paši, mēs ir autoru darbs, producentu darbs. Producents, kas ir studijas producents, jo mums ir liela iespēja savest kopā ar pareizo, kas to skaņu padarīs. Neobligāti pārdodam uzreiz. Mm-hmm. Nav jābaidās no tā, kad lielā ieraksta kompānija atnāks viss. Tagad man būs jāskan kā Justinam Bieberam, vai man tagad būs jādejo kā Madonnai. Nu nē, tā gluži nav. Jo katram attiecīgajam piemeklē to, kas viņam, lai izceltu. Latvijā ir ļoti piedūkta pārtavas. Latvijā ir baidās no producentiem. Jā, jā bet, nevajag baidīties. 90% no tiem, kuri baidās no producentiem dzīvē, nekad nav satikuši nevienu producentu. Un... Bet mēs tagad runājam par skaņas producentiem. Bet tie, kas sēž studijā un palīdz to skaņu dabūt jau... Jo kas ir ar... Mums Latvijā ir ļoti labi producenti arī, dzēm. Bet kaut vai... Kas notiek tagad, mēs aizbraucam kaut kur ārpusē iegūt iespaidus? Pasties, kādas ceļi ir Igaunijā, un pasties, kādas Lietuvā desas veikalā. Un tas ir mūzikā līdzīgi, sēž studijā producents, kas strādā ar Somijas mūziķiem, un viņš jau skaņu un skaņas elementus dzird savādākus, ko ar viņiem izdarīt, nekā ar to pieredzi, kas ir vietējs. Un ja saliek kopā vairākas, kas notiek. Nu, lūk, šis ir tas arī, ko mēs palīdzam, jo kas ir ieraksts kompānijām vēl, kas ir mūsē, ko es varu uzslavēt, mūsu ir A&R, kas ir Artist and Repertoire. Kas nozīmē, ka ir viens cilvēks vai vairāk ieraksta kompānijās, kas seko līdzi, nu kā tu audz? Kas ir tas, ko tu liec kopā? Vai tā dziesma? Nu, ir viņa salikusies kopā? Un vai tā nākamā, ko tu plāno izdot, tur ir kaut kāda secība? Vai tas viss būvē tevi augšupejoši? Tas ir ļoti, ļoti, ļoti labs cilvēks, kas ir vispār nepieciešams procesā. Ja mums kaut kāda skautēšana ir noteikti? Skautēšana. Staigā, trinķī, skauts, staigā. Man liekas, tas pats ANDRs latviešu valodā. Viņš paskatās un redz baigi labie. Jā, absolūti. Manas ausis konstanti ir vaļā, acis ir vaļā. Un bieži vien jau tas ir mazliet slimīgi, kad tu klausies kādu jaunu dziesmu. Pak, kas to izpildi? Kas tur notiek? Kādi ir dati? Jo mēs redzam arī datus. Un kas ir vēl ir ļoti svarīgi mūzikas industrijai, nu kas ir industrijai, nu kas jebkurai industrijai. Tā pašai važniecībai tu redz datus. Tu vari saprast, kas ar to dziesmu notika. Kuras viņu redzēja, kad viņa iznāca, vai viņai ir augšupējoša kaut kāda tendence, kas viņu atskaņoja, kas tenī brīdī notika citās vietās, vai viņu atskaņoja rādio, un viņa parādījās arī digitāli, un tā savukārt ir itīga analīze, un tad jau, kad tā skautošana notiek, mēs, protams, ka klausamies visu laiku un konstanti, jo tenī brīdī, kad tika iedot reģionā zaļā gaisma, mēs sapratām, ka mēs, nu, arī Latvijā, Igaunija, Lietuva mums ir mazliet priekšā, tur ir vairāk mākslinieku parakstīti, un to mākslinieku status ir krietni citādāks, jo gan Lietuvas, gan Igaunijas mākslinieki ir starptautisku, ir ar starptautiskiem panākumiem. Mūsu gadījumā pagaidām mums tādu mākslinieku ir mazāk, taču, nu, mēs tikko parakstījām Besa, kas ir arī ar vietējiem krietni labiem lieliem panākumiem. Principā jūs, kad darbojaties tā kā liela kompānija, šeit ir filiāli, ja jūs principā no sākuma orientējaties uz vietējo tirgu, jā? Absolūti. Mani interesi šeit ir, mans darbiņš šeit ir Latvija un prioritāte ir Latvija. Bet tad, ja vietējā tirgu ir mākslinieks, kuram ir starptautisks potenciāls, protams, ka tā ir dubulti interesi. Jo, kā jau es teicu, tas reģions, ko mēs šeit vairāk pārstāvam, ir Lietuva, Igaunija. Latvija, mēs esam Baltija, bet mēs esam pielikt klāt Somijai. Un ja to tirgu kopumā ņem, un ja paskatās arī pēc tiem rādītājiem, tad kopumā mēs Baltiju ļoti labi izpildamies šobrīd. Kas ir jādara muzikantam, lai viņš tiktu jūs paspārnē? Nu, pirmkārt jau droši vien, ka viņam ir jābūt, nu, te nav nekāds noslēpums, ka tai mūzikai ir jābūt
komerciāli interesantai. Ja viņai ir vairāk ieguldām līdzekļi nekā izņemami, pat potenciāli, tad tas varētu nebūt tas gadījums šobrīd. Jo okay. mēs sākam. Bet pirmkārt ir jābūt daudz maz jau nu, gatavam sadarbībai ar ierakstu kompāniju. Nu, atkal atgriežamies pie mājas darba. Visi mājas darbi ir izdarīti, ir skaidra izpratne. Galu galā jau arī skaidra izpratne, ko te tā ierakstu kompānija var dot. Nu, tas pašiem palīdz. Lai nav tie stāsti, ka man tagad bija ierakstu kompānija, bet nu viņi neko neizdarīja. Bet ja paskatās, kas tad ir, vai ir mājas darbs izpildīts, vai ir tad salikts viss tā kā vajag, lai pats arī varētu startēt, jo ierakstu kompānija nedrīs mājas darbs. Nē, nu tagad ir citi laiki, tas ir vecais labais stāsts ar viņu maļu visu laiku, ja, kad tiek izdarīts mājas darbs, ierakstu kompānija pieliek klāt to savu resursu, un ir pat tāds stulps jociņš, ja, kad sēž menedžeri, viņiem datorā ir ģenerators uzlikts, un kaut kā pārsīt miljonu skatījumus, viņš aiz kastāpa grupu bija, un tas sāk guldīties iekšā, Nu, tā kā joks varbūt nav veiksmīgākais, bet tā doma ir, bet ka tā doma mājas tāda darbs, ir. Un vienkārši kompānija pieliek klāt resursu. Bet šis ir ļoti īstenībā labi, ko tu teici, labs teikums, pieliek klāt resursu. Jo dubults spēks ir lielāks spēks, un panākumus ir vieglāk sasniegt tad, kad ir pieliktie resursi. Nu, tieši tā, un tur izšauj vai neizšauj, tas ir sekundārs jautājums. Bet pieliek resursu. Tas nav tā, ka, jā, izdarīs mājas darbu tavā vietā, tev tikai atliek smuki pastāvēt uz skatuves. Jo es tā no sevis varu piebilst, man viens producents stāstīja, ka tagad vairs ir miljonus. Nē, guldi štatos, ja tur citi tirgi tamlīdzīgi, bet principā vairs nav tāda praksa, ka milzīgi nauda guldi iekšā, jo kadreiz tās saucamās mediju trubas bija maz. Nu, tur trīs populāri radio un divi televīzijas kanāli, jā. Tad tagad, pateicoties internetam, bija tas pats, kas jūrā iemest simtnieku un gaidīt, ka kaut kas būs, ka zivis nāks vērā. Grupas var rakstīt un piedāvāties? Nu, tā kā demo sūtīšanas un tam līdzīgi. Var, protams, ka var. Nu, jūs, protams, un ir arī, kas dara. Es par tiem demo pastāstīšu vienu gadījumu, kas bija pirms gadiem 11, kad es braucu uz, bija vēl iemai. Un es biju Londonas birojā un es gāju pie sava kolēģa par konkrēto tēmu, bet blakus bija šis pats A&R cilvēks. Un es nepārspīlēšu, pie durvīm stāvēja čupas ar diskiem, vienkārši sakrautas. Es saku, kas tas tāds ir? Demo. Un tad vienā brīdī ierakstu kompānijas sūtīja vienkārši viņus nepieņem. Un arī bija rakstīts, ka nesaskaņots materiāls netiks pieņemts. Tu vari sūtīt demo, protams, bet kas ar viņu notiksies, un ja nav tālāk ejoša soļa vai nav šī... Nu, un arī mēs esam tik maz, ka var atrast to kontaktu. Un tādas atbildes arī diezgan ātri var saņemt, ka jā, te ir kaut kas, vai arī, nu, godīga atbilde, ka, nu, īsti mēs nezinām, ko ar šo izdarīt. Lai būtu tas gandarījums arī tai otrai pusē, nu jā, rekomendu, mēs kaut ko darām, bet īsti nekur netiekam. Tas ir ļoti svarīgi tādēļ, ka grupas sūta demo. Tas nē, nu man noslēpums, ja simtiem sūta, meklē mailus sarakstēs un čatos, ja, kur beigās pat izeju un atrod cilvēkam privātos telefonu numurus, ja, jo kompānijas neuzrāda mailus, ja lielākā daļa neapstiprina demo. Bet te demo. Arī tu atbildēji, kāpēc? Nu, nē, tie apjomi jau, prātam, netveram ir, ja, un, piemēram, es zinu, ka Somu ar viena ierakstu kompānija ar humoru bija galā, kad uzrakstījusi, ja, ka mūsdienās studijas ieraksts nav jāklausīties, jo mēs vispār nezinām, vai kāds no jums kaut ko māk, ja, ja gribat kaut ko atsūtīt, tad sūtiet mums pa pastu, un konča ieraksts var arī būt uzfilmēts vienkārši ar telefonu, ja, nu, tā, ka redz, ka tie dzīvi cilvēki, viņi var, cik liela harizma, vai tur ir huki iekšā, vai ne? Bet arī droši vien, kad pilnīgi pietiek, ja ir kāds nosaukums un ir Googles. Mm-hmm. Un ja tevi tur var atrast, un var atrast pareizi un labu materiālu, nevis, mēs te tikko kaut ko tur gandrīz nemaņā esam nospēlējuši, ielikām, paņirdzām. Nu, tas bet tas ir forši, kad ir pieejams, ja? Jo man, piemēram, bija tāda skaudība visu laiku, ja? Somi. Mm-hmm. Ok, nu tā kompānija var tev neņemt vai kas, bet ka tas viņam ir rokas stiepien attālumā, un viņš kaut ko to var uzzināt no Veneru vai no Sony, no kā, ja? Kuri pasaka, ka tu esi forši, bet tu esi bišķi pa nekomerciāli, ja? Cik radikāli tu esi gatavs mainīties? Vai arī nemainīties? Nē, vai, bet vispār, tas ir, procesā, kāds ar tevi runā, ja? Un mēs vienmēr bijām tā kā apdalītie, ja? Tā kā Somi, tā kā, nu, sorry, mēs jums ne, jo mēs ar Somiem
strādājam. Jā, jo tenī brīdī tirgus arī īsti nebija gatavs, bet tenī brīdī, kad tas sakārtojās, kad mēs jau kad ienāca tie paši digitālie servisi, un rādītāji tajā arī parādījās, ka tie nav 100, bet tie ir 1000 klausījumu un ir pat miljoniem klausījumu, kad arī vietējiem mūziķiem video un klausījumu skaits sniedzās pāri miljonam, tad mēs tomēr spējam konkurēt. Un mēs spējam arī sevi ielikt šobrīd kartē. Un tas nav maz. Turpinot pa mūziķiem, tu pieminēji, ka jūsu šobrīd vairāk komerciāli tā kā šie pat reps, ja? Kad bija liels skatījums, kas uzreiz izšauj. Ja? Nu. Es nedomāju tā sliktā nozīmē. Nē, bet tā es īsti arī neteiktu. Easy listening formācija. Es teiktu negluži. Es teiktu, ka pamatā tas ir komplets. Pirmkārt muzikāli, otrkārt, vai tas cilvēks arī ir ar savu klausītāju skaitu, vai viņš saprot, ko viņš vispār dara apkārtam visam. Un vai viņam ir plāns? Jo vai viņš ir pašpietiekams, vai viņam ir plāns? Jo rokas ir tikai divas, plus kolēģi un potenciālie līdzekļi, ko tu teici, ko mēs varam ieguldīt, naudiskie un arī zināšana. Un mums noteikti no uzstādījums paņem daudz. Mums ir uzstādījums paņem tā, lai mēs varam arī izpildīt savu uzdevumu. Vai ir iecerēts, ka nākotnē varētu parādīties arī pie Broks un Metals? Tā tipa žanrs. Vai tur arī kriterijs tomēr komerciāli veiksmīgi un popularitāti un skatījums? Pa žanriem mēs īstenībā nekad neesam runājuši un apsprieduši, var parādīties vai nevar parādīties. Es domāju, ka atkal atgriežamies pie tiem elementiem. Jo nu, Somijā Lordi un Eirovīzijas panākums divas nesavienojamas lietas, bet tomēr kaut kā notika. Nu. Nē, es kādēļ uzdevu šo jautājumu? Tādēļ, ka mēs Latvija, mums ir savu mentalitāti, jā, un mums vienmēr liekas viss, kas ar rokas un metāls, ja tas diezgan ir bardacisks. Jā, un, nu, katram ir savu mentalitāti. Piemēram, Norvēģiem tas, kas mums skaitās ar rokas un metāls, ja viņiem skaitās veco māšu kaut kādu muziku, jā, jo viņi tur ir desu metāls vienkārši tik radikāls, un tas ir reāls. Viņiem blakām ir derīgi izrakteņi, nafta un desu metāls, ja tas ir tāda eksporta prece, ka tur valsts visi stāv un krīt. Somiem arī, ja viņiem ir finish sounds ar visiem himiem, viss. Viņiem viss, kas ir ar roku, tur ir viss kārtībā. Ja. Es vienkārši domāju, ka varbūt mums iekšēji aizspriedumi, ja, jo mums kaut kā, nu tas ir skaidrs, fuj, tie taču kaut kādi metālisti, ja tur ot iemēst. Tā kā tas nav, tā kā, principā cerība ir, un tā mākslinieki arī, kuri ir roku metāla spēlē, arī var meklēt vai nu kontaktu, vai sūtīt kaut ko, vai mēģināt sevi parādīt, ja? Noteikti. Mēs neierobežojamies žandros. Mēs ierobežojamies tikai tajā, vai cilvēks strādā, vai auditorija ir, un ko var ar to izdarīt. Jo, ja mēs ar to nevaram izdarīt, tad mēs arī pasakām, ka mums vienkārši nav resursu, mēs nesaprotam īsti, kā mēs šo varam izdarīt. Un primāri atkal jau tas, vai tu esi spējis savā mājas tirgu kaut ko izdarīt. Jo, ja tu tēmē uzreiz uz ārzemēm, un tu neesi izdarījis mājasdarbu, un tev mājās neviens nezin, tad īsti, ko mēs ar tevi varam iesākt. Jo tādi kā tu ir arī vietējie Somi un Norvēģi, kuri jau ir tur uz vietas tenīs auditorijas. Un, ja tu gribi braukt uz Somiju un Norvēģi ar savu, kāpēc tu esi labāks par vietējo? To, kurš jau ir izdarījis tenī tirgu mājasdarbu. Un patriotiskais un vietējais nu, strādā, varbūt, ka pie mums nestrādā dažkārt tāda sajūta. Mēs viens otru līdz galam gribam atbalstīt, bet daudz kur citur tu strādā. Tev kā profesionālim, bet arī pirējais nedaudz subjektīvus interesētos viedoklis, Latvijā kādā valodā dziedāt? Latvijā dziedāt latviski. Latviski, ne? Bet ir interesanti, mums ir arī ļoti spēcīga un liela krievu valodas auditorija. Tā kā, bet Latvijā, latviešu grupai dziedāt angļu valodā ļoti, tad tai ir jābūt ļoti komerciālai mūzikai un tad tam ir jābūt māksliniekam ar statusu, jo nu, tas īsti nestrādā, ir ļoti grūti tur ar to kaut ko izdarīt. Vismaz, nu, tur var prasīt vairāk rādio stacijām, bet no manas pieredzes, cik es esmu redzējusi, nē. Nu jā, tad paldies, tāpēc, ka es esmu runājis vēl ar cilvēkiem, kur pārstāv kompānijas un visi saka to, ka mājās vajag tā kā mājās. Un, principā, mums kā mazai valstī sanāk vairākos formātos strādāt, ja gribas, tad arī angliski likt tā kā uz ārpus, ja, bet principā mājās. Bet ārpusē atkal jautājums, vai tev ir kāds, kas tev ārpusē jau zina, vai tev ir ārpusē kāds draugs pie kā? Nu, tā kā mēs braucam ciemos, mēs braucam ekskursijā, ir viss kārtībā, bet ja mēs gribam aizbraukt tur padzīvot ilgāk,
Nu, tāds cilvēka viedoklis, domāju. Vai tu brauks pie kāda, vai tev ir pietiekami liels status, vai tev ir pietiekami daudz naudas, lai tu tur ilgstoši uzturētos, vai... Un tas ir tam mūzikā jau tāpat. Ja tu gribi braukt uz āru, ar ko tu esi tāds, lai man būtu tevi te jāpaņem? Nu, ja mums, nu, paņemam līdzīgi, nu, mums atbrauc tagad kāds no ārpuses, vai mēs viņu uzreiz nezinām. Nē, tu vari iet mūsu mājaslapā asociācijas, un mums ir angļu sadaļa, kur mēs informatīvi sadarbojamies vairākam ierakstu kompānijām, jā, un arī tāpat mums individuāli sūta. Un tur ir tāda pats, tā kā mums letiņiem iet, viņam arī, nu, tāds video. Foršas grupas, bet, nu, nezināmas grupas, jā. Tur apskatīties, viņas ir štābeļiem. Nu, jā, tāpēc tev ir jābūt, nu, outstanding. Outstanding, ja visi to saka. Nē, nu tas jau sevis prezentēšana, vai ne? Nu, es domāju, tas kombo. Mūzika, sapratne par to, ko tu dari, kā tu dari, nu, un tas, kas tu tur, tavs citādākums. Un online atkal baigam portfoliju. Nu, jābūt sakārtotam visam tam onlainam, jā? Nu, tur brīžiem notiek, un tur ir jāspēt arī, ko tu, tas ir tas online, tas ir tā kā džungļi, man liekas. Ja tev nav ceļveža un nav īsti izpratnes, ko tu vari tur grib darīt, tu vari tās savas pēdas atstāt, un tad cerēji, ka tev tie tīģeri nomedīs, bet vai tu apzināti darbojies, vai tu vienkārši šaudies un ceri uz veiksmi, nu, tur... Nē, bet arī es domāju to bāzi, kad ieejot iekšā, tu interesē, kas tu tāds esi, ja, tad es, piemēram, radio raidījumā gribu pasumināt grupu, ja, viņiem biogrāfijai ierakstās, lai mūsu vietā runā mūsu mūzika. Ja. Jā, nu paldies, es tieši te neko vairs nesaprotu, ko darīt. Un es, nesaprotu, ko darīt, es vēl nevaru to grupu pastāstīt. Nu, jo... tur nav nekā, ko, tur nav nekāds stāsts apakšā, vai arī, nu, mūsdienas, tas ir līdzīgi. Līdzīgi, man liekas, dzīvot 80. gados un teikt spītīgi, nē, es braukšu ar zirgu. Nu, bet tāpēc, ka agrāk braucu ar zirgu, es turpināšu braukt ar zirgu, es nepirkšu to Moskviču. Vai mūsdienās, nē, es spēlēju tagad citādāku mūziku nekā tie tur popsā. Es tagad netaisīšu Instagramu, vai es nebūšu, man nevarēs atrast internetā. Māksliniekiem, protams, ka jānodefinē, ko viņi tiešām grib, ja viņi būtu undergrounds, jā, ja viņi grib tā kā taisa liels komerciāls panākums, jā. Nu, jāsaprot, ja tas, kur tieši tu ir. Tieši tā, ja tu gribi būt undergrounds, bet tu sūdzies par to, ka tu nespēlē Vemblijā, nu, tad tur tas kompromiss jārod. Jo man liekas, ka ir arī labi piemēri kopumā mūzikā, kas ir sapratuši savu vietu, grib tur būt. Bet arī viņi atrod to auditoriju un strādā uz viņu. Un beigās viņiem ir arī lielāki koncerti vai arī ļoti reti koncerti. Viņi strādā uz ierakstiem, nu, kā piemēram Flaming Lips. Ok, man ir pēdējais jautājums. Vai tu vari lūdzu nosaukt Latvijas trīs roko metāla brigādes, bet ieteicams jaunākās paaudzes? Opa! Tu teici pirms tam, ka tu ļoti interesējies par muziku un klausies uzmanīgi vidīgas noteikti. Man ir problēmas, pirmkārt, ar nosaukumiem, to es pilnīgi noteikti varu pateikt. Tas tagad ir tāda ļoti neveikla izlocīšanās, turpinām. Nu, labi, sauc visu laiku, bet latviešu. Nu, labi, laime pilnīga, to es pilnīgi noteikti zinu. Nu, un te sākā ziepes. Sākā ziepes. Nu, labi, uzmanīgi. Paldies, ka atnāci uz sarunu. Un paldies, ka painformēji, ko nodarbojies Vernērs. Ja kādam ir jautājumi vai kas, lai mierīgi sazināties. Noteikti var rakstīt, jautāt, un ne tikai vai labels grib strādāt vai nē, bet ja ir padoma arī par to ikdienas virtuvi. Okay. Es parasti neatsaku. Paldies! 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 Tiekamies nākamajos vlogos!